Mūzika un zinātne – lieliska kombinācija aizraujošam pasākumam. Par to pārliecinājāmies piektdienas vakarā, apmeklējot Ventspils zinātnes centru Vizium. Šajā reizē centra darbinieki uzņēma ciemiņas neierastā formātā. Otrajā stāvā bija organizēta savu veidu meistardarbnīcas, kurās galvenais akcents likts uz mūziku un zinātni. Viesa pārbaudīja savas zināšanas par mūzikas instrumentiem, atminēja to nosaukumus un kāda noša atslēga atbilst katram no tiem. Arī erudīcijas spēlē jautājumi bija par mūziku un skaņām. Es pati biju pārsteigta par to, ka es daudz ko nezināju par mūziku, ka katram instrumentam ir savas nošatslēga vai katram instrumentam varbūt sava nots, krāsa un tā tālāk, ko meitenes var pastāst. Tāpatām prāta spēlēs ir ļoti daudz jautājumu, ko es pat nevarēju iedomāties. Jā. Varēja iejusties televīzijas šovu zvaigznes lomā vai stroboskopiskajā laboratorijā novērot, kā ar gaismas palīdzību iespējams iegūt skaņu. Man visvairāk interesē tas, kas notiks laboratorijā, jo tas ir tas kaut kas tāds, ko es vēl neesmu redzējusi. To es vēlos noteikti aiziet un piedzīvot, kā noteikti eksperimenti ar sajūtām. Viesa ar azartu mēģināja izspēlēt melodiju uz augļiem. Jā. Tas nav kāls vajag, vispār neiet cauri. Šeit strādā frekvence. Tiek attiecīgi augstāk frekvence vai zemāk, maina to vibrāciju attiecīgiem priekšmetam. Ja nostiepjam šo gumiju, tad var redzēt, kā viņas vibrācijas reaģē uz vibrācijas augstumu vai attiecīgi zemāk. No Vizium terases tuvējā apkārtnē izplatījās neparastas skaņas. Tur bija uzstādīta vēja arfa. Šitā ekspozīcija ir tā, kur var arī izbaudīt neienākot iekšā, neapmeklējot pārējo pasākumu, jo šeit ir kurš var atnākt un paklausīties. Visi Ventspils iedzīvotāji ir tagad Tāda skaņa kā kūģim, jā? Vai ne? Man arī pirmais, kas bija, atgādināja, ka tā kā kūģi tie... Tās ir no caurulēm, un tad, kad iepošu vējš, tad viņš skan, pirmīt skanēja, pirmā reize dzirdēja. Šādus te pasākumus pieaugušo vakars mēs plānojam arī turpmāk veidot ar domu, ka lai Ventspilniekiem pieaugušajiem ir tāds foršs vakars, kur atnākt ar tādu pievienoto vērtību, ka atnāc un arī kaut ko iegūst priekš sevis izglītojošu. Un jā, ka tu var atstāt, lai arī ikdienā Vizijums ir vieta vairāk priekš skolārniem un izglītībai, tad šeit šis vakars ir tieši pieaugušajiem, kad tās ir bērns mājās, bet pats atnāc atpūties un kvalitatīvi pavada laiku. Fotostūrīšu noformējums arī atbildu vakara tematikai, un pats par sevi skanēja arī dzīvā mūzika Edgara Zaura un Patrīcijas Doniņas izpildījumā.